Šodien bija plānots parakstīt līgumu par bankas Citadel pārdošanu ar ASV fondu Ripplewood Holdings. Tomēr tas nenotiks, jo no amatiem atkāpušies privatizācijas aģentūras valdes priekšsēdētājs Ancis Spridzāns un valdes loceklis Guntis Lausks, kam ar saviem parakstiem bija jāapstiprina pārdošanas līgumu. Abi atkāpušies no amata, jo nepiekrīta valdības lēmumam nekavējoties parakstīt līgumu par bankas Citadel pārdošanu, kaut arī bija iespēja turpināt sarunas par to līdz gada beigām. Viņi norāda, ka pārdošanas līguma noteikumi pat laban nesot pietiekami labi un tos vēl jāuzlabo. Bankas pircēji ir informēti, ka līgums šodien netiks parakstīts. Investors esot paudis izpratni, ka kavēšanās esot tiktai tehniskas dabas jautājums un pirkšanas piedāvājums joprojām esot spēkā. Notikušais saniknojas premjerministri, lai dotu straujumu, viņi norādīja, ka Spridzēnam būs jāuzņems atbildība, ja valsts cietīs zaudējumus notikušā dēļ. Un šobrīd esam sazinājušies ar nu jau bijušo valdes priekšsēdētāju Ancis Spridzēnu. Labrīt! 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 Spridzēna kungs, vakar pārsteidzāt daudz, tostarp arī saniknojāt premjeru, lai dotu straujumu, atkāpjoties no amata. Kāda tad ir tie galvenie iemesli, kādēļ to izdarījāt? Nu, iesniedzam to savu lēmumu par to, ka mums būtu jāatkāpjas jau 29. Datumā, un mūsu šie te galvenie iemesli ir tas, kad otrdien, kad notika valdības sēde Citadel bankas jautājumā, mēs izklāstījām savu pozīciju, ka šobrīd būtu pāragri un riskanti parakstīt līgumu ar pašreiz esošajiem noteikumiem. Pie tam jāsaka, ka mēs uzskatījām, ka ņemot vērā šī lēmuma ļoti politisko nozīmi būtu pareizāk, ja to šo parakstu liktu kāds no politiskiem vadītājiem valstī, piemēram, ekonomikas ministrs, mazāk uzticot šo te pienākumu faktiskajiem procesu tehniskajiem izpildītājiem, kas ir privatizācijas aģentūra. Jo privatizācijas aģentūra faktiski visā procesa gaitā ir sekojusi tikai valdības lēmumiem un viņus izpildījusi. Kas ir tie punkti līgumā, kas jūs neapmierina? Nu, šobrīd es nevaru komentēt konfidenciālus līguma punktus. Tad jau, kad līgums tiks galu galā parakstīts, droši vien, kad viss sīkāk parādīsies. Arguments ir saprotams, bet vai varat apmēram iezīmēt šo jomu, kura ir skarta jūsu, uz kur attiecas jūsu pretenzijas, vai tas ir cenu mehānisms? Nu, kopumā līgums sastāv no 70 pat vairāk lapusēm, kas satur dažādus apsolījumus, kas ir šādos līgumos pierasti, protams. Un tas, cik ļoti viņi šajā gadījumā ir piemēroti vai mazāk piemēroti konkrētajam gadījumam, tas ir šī konkrētā līguma specifika un tas, uz kādiem valsts ir gatava piekrist. Taču mums, kā profesionāliem darbiniekiem, mēs uzskatījām, ka tas būtu tomēr pārāk arī steigties šādu līgumu parakstīšanu, būtu iespējams vēl atlikušajos divos mēnešos, ko Eiropas komisija ir devusi, lai līgumu pabeigtu un parakstītu, turpināt sarunas, lai tomēr uzlabotu. Bet vai jums pašam ir skaidrs, kādēļ tāda steiga no valdības puses? Nu, man grūti komentēt. Es jau saku, ka mēs vairāk izpildām valdības lēmumus tādā mērā, cik mēs uzskatām, tas ir tik tālu, cik tas galīgi nesagrauj mūsu tiesības, un šajā gadījumā mēs uzskatījām, ka mēs tomēr nevaram likt savus parakstus zem šī līguma. Vai jūsprāt, šī lieta būtu jāturpina jaunajam ekonomikas ministram? Es pieņemu, ka jā, tas droši vien būs viņas kompetencē. Pieņemu, ka vēl joprojām arī esošais ministrs rīkojas par šo te līgumu, un mums bija zināms, ka vakardien ir paredzēta akcionāra sapulce, kurā tiek iecelti jauni valdes locekļi privatizācijas aģentūrā. Kā uzskatāt, vai līdz otrdienai tiks mēģināts ļoti ātri izveidot jaunu valdi? Vakardien jau mēģināju, grūti komentēt, kāda būs tālāka ekonomikas ministra rīcība un vispār rīcība šī līguma kontekstā, jo šobrīd mēs esam privātpersonas, mēs vairs neesam valdes locekļi.
Kā vērtēt lemdotas straujums premjerministras izteikums, ka jums būs jāatbild par to, ja šis darījums nenotiks? Nu, mēs arī valdības sēdē un arī citos brīžos stipri pirms tam minējām un norādījām par to, ka šis darījums ir vairāk politisks un tādā veidā balstīts. Līdz ar to būtu pamats kādam no ministriem parakstīt viņu. Tātad jums, jūsprāt, nebūtu jāuzņems atbildība? Nu, mums būtu jāuzņems atbildība tik daudz, cik tas ir attiecināms uz tehnisku procesu, ne tik daudz uz pašiem galu lēmumiem, kā tas arī šobrīd izskan. Mēs piedāvājām ministriem parakstīt, lai viņi iesaistās procesā. Nu, es nesaprotu, kāpēc galu lēmums ir to tā nedarīt. Cita starpā straujuma jums ir arī pārmetusi neprofesionalitāti? Nu, man grūti komentēt. Nu, katram cilvēkam ir tiesības savu viedokli. Nu, mēs darījām visu to, ko mēs uzskatījām, ko mēs varam darīt procesu labā. Un centāmies būt viss labāk profesionāli, cik nu, tas ir mums iespējams. Vai tā ir taisnība, ka valsts kancelēja bija ieteikusi līgumu pagaidām neslēgt un nesasteigt? Valsts kancelēja sniedz atzinumu, nu, tas atzinums konfidenciāls, es nevaru negribu viņu šobrīd komentēt. Paldies!